Amizanti un krāšņi Nacionālā teātra jaunā zāles izrādē Baltiešu armija ir izrādes varoņi, kuri atdzīvojušies no karikatūrista Edgara Ozoliņa asprātīgiem darbiem. Tos tik ļoti iemīlēja žurnāla Dadzis lasītāji. Tēlus ietērpus kostīmu mākslinieca Ilze Vītoliņa. Izrādes saturu režisors Reinis Uhanovs veidojas kopā ar aktieriem, un tās ir Edgara Ozoliņa fantāzijas. Kā Islandē apzināti pavairot noteiktu daudzumu trimdas baltiešu. Viņš pagrīdē, viņš nomira 87. Gadā, ir fantazējis par citu alternatīvu vēsturi, par brīvību, par Latvijas brīvību. Izfantazētais tēls, viņš manī palika burtiski iekšā. 113 latviešu leģionāri aprecās ar islandietēm. Viņš tik tuvu šur tur pietuvojās vēsturiskiem faktiem, lai gan tomēr ir viņa ideja. Ir utopiska ideja. Viņš ļoti daudzās vietās arī pats sevi apšauba. Viņš pēc daudziem gadiem pielabo savus pieredzi. Tāpēc tur parādās, piemēram, 50 tūkstoši, nē, nosvītrots 100 tūkstoši, ja tur iedzīvotāji. Viņa piezīmes glabā Ķekavas novadpētniecības muzejs. Ozoliņa fantāzijas nav sistematizēts, un izrādes autori saglabā piezīmu kladas kolāžas noteiktu ritmu. Visi izrādes fakti ir Ozoliņa izdomāti. Proklamē 4 nacionālas valstis – Islandas NSR, Latvijas NSR. Man vienmēr ir strādājot pie jebkura materiāla lieta, ko tu iegūsti, kaut vai apmeklēt Ķekavas muzeju un daudz ko jaunu uzzināt. Tas, tas man liekas, ir tikai plus. Mēs pat iedzīvojamies šajā alternatīvajā vēsturē, vai ne? Jau, ka tiešām šķiet, ka tas viss tur ir noticis. Bet kurā gadā bija tā revolūcija tur tajā Islandē, vai ne? Edgars Ozoliņš mīlēja sievietes, un viņu vizuālais krāšņums izdaļo arī aktrišu figūras. Mākslinieks ir tas pats meistars, kurš padomju laikos zīmēja no bērnu dzinkārības slēptās grāmatas par intīmo dzīvi. Arī izrādē Baltiešu armija ir par cilvēku dzimšanu. Es jau redzu galvīs! Sieviešu tēli tur tāda arī ir radīti. Atspēroties vēl no karikatūrām un no mūsu izskata, nu jā, varbūt, ka mūsdienās tādas apaļīgas sievietes varbūt, ka nav topā, bet īstenībā Edgaram Ozoliņam tās bija pašas skaistākās sievietes. Un tad mēs tādas vilkām ārā to sulu, kas ir karikatūrās, un visu likām vēl klāt. Tas, ka Latvija atguvās no padomju okupācijas, bija iespējams tāpēc, ka katrs savā veidā cilvēki nesa līdzi Latviju. Kādam ir nesa karogu ieslēgtu, kādam dainu, kādam vecās mammas stāsti, bet mākslinieka Edgara fantāzijā tā bija cita alternatīva vēsture. Izrāde Baltiešu armija Nacionālā teātra jaunajā zālē papildina Edgara Ozoliņa darbu izstādi. Pirmizrāde 31. martā. Ilze Strenga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.